Daba kā iekapsulēts absolūtās laimes brīdis. Daba kā svētnīca, pārdomu un radošuma vieta. Tā māksliniece Ilze Raudiņa redz un izjūt pasauli un cilvēku tajā. Viņa šobrīd galerijā māksla XO atklājas savu iedabu, kur mistiskais un brīnumainais dabā saplūst ar cilvēka patiesākajām emocijām. Izstādē ielūkojās Anete Lesīte. Viņa viena pati spēj stundām ilgi staigāt gar jūru. Mākslinieca Ilze Raudiņa tur redz brīnumu un pasaku pasauli, kas viņā dzīvo vēl no bērnības. Gluži kā šis noslēpmainais stāsts par Dundagas pils zaļo jumpravu. Tas ir tāds no bērnības iznēsāts tāds vizuāls tēls, un tad es paralēli vēl sasaistīju pati ar sevi, jo man ļoti patīk vientulīgs pastaigs par mežu, pa mežu un gar jūru. Lai arī šajā pašportretājas koks slēpjas baiļu sajūtas, mešs ir mākslinieces otra stihija. Jaunu izjūtu un dabas patieso pieskārienu meklējumos viņa devusies līdzi pat medniekiem 3 dienu piedzīvojamos slītars purvos. Bet visīstākie brīnumi dabā un cilvēkā atklājas pēc saulrieta. Nosaukums ir tevi nosargāšu, bet tā doma man ir par to brīnumu sajūtu, ko es arī tiešām vienmēr izjūtu. Vai nu zvaigžņotā naktī, vai ejot cauri pēc saulrieta, cauri miglainai pļavai, smilgu pļavai, kur pilni ir ar jāņtārpiņiem mirdzošiem. Un man liekas, nedod Dievs man pazaudēt to spēju sajust, brīnīties. Nu, man pašai tāda sajūta liekas, ja tas kādreiz beigsies, tad arī es būšu beigta. Gleznotāja Ilze Raudiņa savu iedabu atklāja Anetei Lesītei un Dzintaram Spriņģim no Latvijas televīzijas.